Aizvadītais mēnesis izcēlies ar visai skumjiem rekordiem. Latvijā marta mēnesī sasniegts pēdējos gados vēl nebijis trūcīgo iedzīvotāju skaits. Audzes pabalsts saņēmēja daudzums un vairāk nekā agrāk tērēta naudas sociālās palīdzības pabalstiem. Un tieši šajā brīdī ir zināms, ka nākamgad zudīs viens no valsts atbalsta veidiem – darba praktizēšana pašvaldībās, jeb tā sauktā simtlatnieku programma. Un kolēģi Inga Šņore pētīja, kāda bijusi šī projekta nozīme viena novada ietvaros un ko tai valsts vara piedāvās nākamgad. Jaunpils ir viens no mazākajiem Latvijas novadiem, kur oficiāli dzīvo 2767 iedzīvotāji, bet faktiski to ir krietni mazāk. Bez darba novadā šobrīd ir 179 cilvēki, daži no tiem pat gadus desmit, daži atlaisti sākoties krīzei. Bija pēdējā jaunatnācēja, var teikt, tad man ir atbrīvo no darba. Es ilgi meklēju, bet neatrādu, tad gāju visās gadījumu darbu strādāt, var teikt. Nu, pie saimniekiem, var teikt, braukā, ja. Nu, tad beigās es prasīju, es saku tā, nu, tomēr bērni un jāuztur viņi ir, ja. Tikai 30 no viņiem šogad ir iespēja strādāt simtlatnieku programmā. Piecu darba vadītāju uzraudzībā divos novada pagastos sakopti parki, Graumales kapi. Nav jau bijis tā, kā arī agrāk to neviens nedarīja, bijušas pensionāru talkas, bet tagad tas esot paveikts pamatīgāk. Ir cilvēki, ar kuriem nav problēma un vienkārši viņi ir ļoti apzinīgi un kvalitatīvi strādā. Lielākās problēmas ir ar tiem, kuriem jāmācās strādāt, kuriem ir jāatjauno iemaņas pamatā. Viņam ir jāpierod pie tā, ka jānāk katru dienu darbā. Ir jāstrādā šīs 8 stundas un ka nevar tā pasēž un padaru un vai vispār neko nedaru. Nu, un tad ir viņa nespēja izturēt ilgu periodu. Dažiem programma alkohola dēļ ilgusi vien dažas dienas. Labklājības ministrijas dati liecina, ka, lai arī atbalsta laiks vienam cilvēkam ir 6 mēneši, vidēji viens programmas dalībnieks tajā iesaistījies 4 mēnešus. Dažādu iemeslu dēļ, kādam izdevies atrast pastāvīgu darbu, kādam citam gluži pretēji, regulāra strādāšana bijusi apgrūtinoša. Cik motivēti viņi ir strādāt par šiem 100 lātiem šajā programmā? Kā kuri? Ir no kā tas atkarīgs? Tas ir cilvēki, kuri saņemot stipendiju, ir ar asarām acīs, ja, ka viņam beidzot viņš varēs kaut ko atļauties nopirkt. Iespēja strādāt simtlatu programmā pavisam izmantojuši 74 jaunpilnieki, bet tikai 6 no viņiem pēc tam atraduši pastāvīgu darbu. Jaunpils novada domē atzīst, ka simtlatu programma visvairāk palīdzējusi tiem cilvēkiem, kuriem pašiem darbu ir, varētu teikt, bail meklēt, un tas tiek pasniegts kā uz paplātes. Lūdzu. Manos gados jau grūti atrast vairāk darbu. Tā kā nemaz nemeklēsiet? Nu, jā, meklēju kaut kur. Tagad es strādāju. Ko? Bet paralēli nemeklēju. Nu, ko es te atradīšu? Kā programmas panākumu, Jaunpils sociālā darbiniece uzsver to, ka kāds jaunietis sācis ārstēties no alkoholisma, atradis darbu celtniecībā un pierādījis, ka spēj strādāt. Ļoti dažādi bija gan ilgstošie, gan tādi, kas tikko zaudējuši darbu. Un būtiski, man liekas, ir jāpiemin pirmspensijas vecuma cilvēkus, kas tiešām novērtēja iespēju strādāt 100 lati programmā, jo viņus vienkārši neņem darbā daļu vecumu. Bet to, cik efektīvs bija 100 latu pasākums, kādēļ cilvēks tajā piedalījies, kā 100 latu programma ietekmējusi nabadzības riskus, kā cilvēki šo naudu tērējuši un ko darīt turpmāk, tie ir tikai daži no jautājumiem, kurus skaidro Nodarbinātības valsts aģentūras pasūtītā pētījumā. To par 36,5 tūkstošiem latu veids Latvijas Lauksaimniecības un Meža zinātņu akadēmija, aptaujājot 3000 mājasaimniecību. Lai gan pētījums būs gatavs tikai pēc mēneša, Labklājības ministrijai jau tagad jādomā, ko pašvaldībām piedāvāt nākamgad. Pēdējo stipendiātu simtlatu programmā uzņems septembrī. Noņemt šos te ierobežojumus, un tad pašvaldība varētu vērtēt, teiksim, ģimenēm vai bērniem, kam tas ir vajadzīgs, un teiksim, tiem cilvēkiem, kur, teiksim, tomēr grib vairāk šo naudiņu izlietot citādi, viņiem dot mazāku summu, lai viņam pietiek, nu, tikai šai te iztikšanai.
Kā draudoši melns mākonis ir statistika, kas apliecina, trūcīgo Latvijā ir vairāk nekā jebkad agrāk. Pērnā gada laikā tas audzis no 103 tūkstošiem līdz 180 tūkstošiem septembrī. Tad tas mazliet krities līdz 172 tūkstošiem. Un nu trūcīgo skaits arī jaunu spāru atsācis augt šogad. Martā pārsniedzot 190 tūkstošu cilvēku robežu, jeb gandrīz 9% no visiem iedzīvotājiem ir trūcīgi. Nav gan izslēgts, ka aug arī to cilvēku skaits, kuriem dzīvošana uz pabalstiem ir paša izvēlēts specifisks dzīvesveids. Labklājības ministrija, var teikt, noteikti ir uzsākusi sociālās politikas reformu, lai šo pabalstu sistēmu, kas šobrīd ir izveidojies, veidotu par ļoti mērtiecīgu, lai tā pēc būtības pienāktos tiem, kam tā ir nepieciešama, un lai tā tiešām vienu otru cilvēku nemotivēt, arī šādā veidā mēģināt turpmāk, teiksim, varbūt arī uz priekšu raugoties, nodrošināt savai eksistencē varbūt nepieciešamos līdzekļus un nedomāt meklēt kaut ko tālāk pašam. Simtlatnieku programmu nākamgad plāno nomainīt ar citu palīdzības formu, algotiem pagaidu darbiem pēc satura līdzīgiem kā esošie. Toties pašvaldības sociālie darbinieki varēs izvērtēt, kam šāda veida darbi būtu efektīvākais atbalsta veids, lai palīdzība būtu mērtiecīga. Šobrīd tas notiek vienkārši rindas kārtībā. Iesaistīto skaits nākamgad būs par trešdaļu mazāks un arī iespēju strādāt dos tikai uz 4 mēnešiem. Toties ar darba līgumu un atsevišķām sociālajām garantijām, piemēram slimības gadījumiem. Alga uz rokas gan varētu būt tie paši 100 lati. Tikai aptuveni 15% no visiem šīs plašās programmas dalībniekiem ir spējuši atrast vai tikt pie pastāvīga darba, jo pašvaldības turpina ilgoties pēc īstām un reālām darba vietām sava novada cilvēkiem.